Spēja parastajā saskatīt neparasto. Tā foto izstādes klejojot ieraudzītais atklāšanas svētkos, neviens vien raksturoja fotomākslinieka Laimoņa Semberga īpašo fotoredzējumu. Viņš ir ļoti, ļoti pamatīgs tiešām vērotājs un grib tvert mirkli un iemūžināt. Un iemūžināt tādu savdabīgu, nevis tos skaistos mirkļus, bet varbūt to leduslāsi vai to rasas pilienu. Un es augsti vērtēju, ka viņš tiešām arī mūsu Madonas novadu parāda savos darbos. Kā stāsta fotogrāfs, krietna daļa mirkļu tverta patiešām Madonas un Aiviekstes pusē, kur Laimonim aizritējis viss darba mūžs, taču izstādē un ārpus ekspozīcijas esošo fotogrāfiju kolekcijā redzami neskaitāmi darbi, kas tapuši apceļojot Latviju, Eiropu, savulaik bijušās PSRS republikas, kā arī eksotisko Japānu, Filipīnas, Dienvidu Vjetnamu, Taizemi un Izrēlu. Te jau ir tikai viena maza daļiņa. Varbūt šitika. No tā visu to lielumu un daudzumu. Fotoaparāts vienmēr ir līdzās, visur. Šķiet tieši bērnībā, kas aizvadīja Alūksnes puses gleznainajā un ezeriem bagātajā Veclaicenes pagastā, vērojot mātes brāļu lauku fotogrāfu darbošanos, gūts pirmais impuls interesei par dabu un fotogrāfiju. Tieši no mātes brāļa mantots arī pirmais plašu fotoaparāts, kam salīdzinājumā ar mūsdienu tehniku bijušas pat sava veida priekšrocības. Tehnika dara cilvēku slinkus. Ja agrāk bija jādomā, kā eksponēt, kā gaismot, cik ilgi, tad agad to jau dara automātiski. Tāpat pats process bija jau diezgan interesanti, kad kaut vai uz plates, kad tu skaties oranžā gaismā, kā veidojās attēls, tu to procesu redzi. Tagad to vairs nevar redzēt, viss notiek kaut kur slēgti. Tad romantiskāk un interesantāk bez maz vai pagrāk bija? Bez šaubām. Jo vienmēr jau pagātne liekas romantiskāka. To apliecināja arī viens no spožākajiem Madonas puses foto vecmeistariem, fotogrāfs Jānis Šūsters, kurš daloties atmiņās par aizrautīgo darbošanos fotoklubā, kopīgi organizētajām izstādēm un diapozitīvu vakariem, ar sirsnību un prieku sveica savu amata brāli. Mēs jau tagad redzam, viņam ir obligāris. Un lai tev turpmāk tā patveicas, un vēl labāk. Par to tev tāda putīte. Foto izstāde, kas atspoguļo mākslinieka neparasto redzējumu un mīlestību uz dabu, Madonas muzeja izstāžu zālē skatāma līdz 20. augustam.